Re, viss ēters ir te! Man tieši tāpēc patīk tie visi ķiņķaiziņi nereālie, jo tas ir kaut kas neīsts, bet tas ir kaut kas tāds, ko var radīt mans prāts. Kristīna Martino ir grāmatu ilustratore, kur savos zīmējumos mācējas atrast laikmatīgu skatu. Kādas ilustrācijas šodien gaida lasītāji? Savs stils viņai rodas kā doma ņirbēšanas papīra. Mākslinieces pirmā personālistāde – es gribu visu aplūkojumu galerijā izstaba. Par zīmēšanu stilu, ka viņš ir tāds neperfekts, tad tā ir stilistika, kā es strādāju. Un man liekas, ka šim darbam tas ļoti piestāv, jo tas tāpat arī nav reāls. Tas, ko es zīmēju, tās ir kaut kādas manas iedomas vai kaut kādi mani prātā veidoti abstrakti tēli. Esmu bijusi Āfrikā vienu reizi, un tad man īstenībā viņš bija asociācija ar to mūziku, ko es tur dzirdēju ļoti daudz, un tad man kaut kā zīmējot, man ir reizēm arī asociācijas ar to, ko es tur zīmēju. Kristīna domas lidojumu neieliek rāmī. Viņš radītie tēli ir amizanta un izskatās dīvaini, bet labsirdīga gan. Ķēmiņi rodas mirklī, kad Kristīna ar otu pieskars papīram. Un radībiņas sāk dzīvot kopā ar skatītāju. Tas gals ir briesmonī, tāds riktīgi, man liekas, tāds dusmīgais gals vai tāds bailīgais gals. Tur ir briesmonis ar vairākām acīm, un viņa matos ir saķērušies visādas, nezinu, kukaiņi vai kaut kas cits. Tas ir vairāk tāds kā mans pašportrets brīdī, tad, kad es zīmēju šo darbu. Jo viņš ir liels un detalizēts, un tad īstenībā man vajadzēja vairākas rokas, lai to uzzīmētu. Un arī, lai arī visas idejas varētu paspēt iznest uz papīra. Publicētās pirmās trīs grāmatas ar Kristīnas Martinos ilustrācijām iznāca pirms 3 gadiem. Viņa vidu Arno Jundzes stāsts, Šušņirgs un pazemes burbuļi, ar Ilmāru Šlāpiņu dzejoļu krājumus es nemāku komatus, un jau ir jaunas idejas. Kā ir pazusts savās domās. Un tad ar šo zīniņu arī es mēģināju risināt, kā tas ir, ja es cenšos sekot savām domām līdzi, neapturēt viņus, bet ļauties kaut kādām, tā teikt, domu ņirboņai. Es gribu visu. Kristīnas Martinos pirmā personālistāte ir viens no zīnu un mazo izdevēja festivāla Sābrs notikumiem. Jūlijā festivāla ietveros galerijā istabas sāks darboties arī jauno ilustratoru veikals. Ilze Strenga, Laura Dundurs, Latvijas televīzija.